Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā, 5. Mozus grāmatā, 30. Nodaļā, no 9. Līdz 14. Pantam. Kungs tavs Dievs darīs, ka gana labi ir visi tavi darbi, un tavas miesas augļi, un tavu lopu augļi, un tavas zemes augļi. Kungs atkal ar prieku darīs tev labu, kā viņš ar prieku darīja taviem tēviem. Ja tu klausīsi kungu savu Dievu un ievērosi visus viņa baušļus un viņa likumus, kas rakstīti šajā bauslības grāmatā, ja tu atgriezīsies pie kunga sava Dieva no visas sirds un visas dvēseles, jo šī bauslība, ko es tev šodien pavēlu, nav nepiepildāma un neiespējama. Ne jau debesīs tā ir, ka tu teiktu, kurš mūsu dēļ uzkāps debesīs un paņems to mums, ka es to dzirdētu un varētu to ievērot. Un tā nav aiz jūras, ka tu teiktu, kurš mūsu dēļ šķērsos jūru un paņems to mums, ka es to dzirdētu un varētu ievērot. Tās vārdi tev ir jo tuvu, tavā mutē un tavā sirdī. Tikai pildi tos. Tie ir svēto rakstu vārdi. Vienas lietas šajā pasaulē nekad nav trūcis, joprojām arī mūsdienās. Un proti, labu padomu. Padomdevēju, kouču, izaugsmes treneru, skolotāju, garīgo konsultantu un visādu ekspertu viedokļi un padomi ir atrodami visur. Presē, radio, televīzijā, internetā, semināros, klātienē un neklātienē, konferencēs, meistarklasēs, nemaz nerunājot par šķietami bezgalīgo grāmatu klāstu. Un tas viss viena iemesla dēļ. Mēs visi gribam labāk dzīvot. Un kamēr vien būs pieprasījums, būs arī piedāvājums. Tā vien liekas, ka arī Bībele un baušļi varētu būt ierindojami šajā pašā kategorijā. Labo padomu literatūrā. Vēlies labu un svētīgu dzīvi? Vēlies, lai gana labi būtu tavi darbi, tavas miesas augļi, tavu lopu augļi un zemes augļi? Nav nekā vienkāršāk. Tas viss kļūs iespējams, ja tu klausīsi kungu savu Dievu un ievērosi visus viņa baušļus un viņa likumus, kas rakstīti šajā bauslības grāmatā. Ja tā padomā, nav jau nekā aplama. Baušļus, ja tajos nedaudz iedziļināmies, patiešām var uzskatīt par labākas dzīves principiem. It kā vienkāršiem, bet vienlaiks pietiekam fundamentāliem. Ja vien mēs visi tos ievērotu, visa sabiedrības dzīve, tās kvalitāte neapšaubāmi uzlabotos. Turklāt, kā Mozus saka, baušļi jau nav meklējami kaut kur augstu debesīs vai aiz tālām jūrām, bet gan atrodami mūsu mutēs un sirdīs. Atliek tikai tos pildīt. Citiem vārdiem, ja vien mēs vēlamies, patiešām vēlamies labāku dzīvi, tad principi saskaņā, ar kuriem tad darboties, nebūt nav nezināmi. Nav pilnīgi neizprotami. Mēs itin labi tos apzināmies un spējam par tiem saprātīgi spriest un domāt. Tā tad atliek tikai darīt, īstenot dzīvē. Un šo atziņu noteikti varētu attiecināt uz jebkuru cilvēka dzīves sfēru. Vienalga, vai būtu runa par mūsu garīgo dzīvi, fizisko veselību, valsts pārvalda attiecībām, vienalga.
labu padomu nekad nav trūcis. Mēs spējam to dzirdēt, mēs spējam to analizēt. Vajadzētu tikai darīt. Taču nav nepieciešams izcils novērotāja spējas, lai secinātu, ka par spīti tik optimistiskam vērtējumam, kā nu pat izsacīts, mēs kaut kā nebūtu tomēr nedzīvojam sakārtot un harmonisku dzīvi. Kādēļ tā? Kā mums pietrūkst? Vēl informācijas, vēl vairāk spēju analizēt un domāt? It kā jau nē. Bet kas tad? Lūk, svētie raksti mūs aicina ieraudzīt, ka problēma un attiecīgi risinājums ir jāmeklē mazliet dziļāk. Proti, ievērot šos labākas dzīves principus, ievērot baušļus, kļūst iespējams, vispirms, Bībeles vārdiem runājot, atgriežoties pie Kunga sava Dieva no visas sirds un visas dvēseles. Proti, runa ir par to, ka zināt, kā rīkoties un spēt rīkoties nav viens un tas pats. Vēl vairāk, zināt un gribēt arī nav gluži sinonīmi. Es domāju, gan jau būsim novērojuši gan pie sevis, gan arī pie citiem cilvēkiem, ka mums taču atrodas neskaitām iemesli, kāpēc tiešām jēdzīgas un nepieciešamas pārmaiņas tā arī paliek neīstenotas. Mums ir neskaitām iemesli. Un atkal vienalga, vai tā būtu mūsu garīgā dzīve, veselība, valsts pārvalde, attiecības, jebkas. Jā, nereti tiešām pietrūkst spēju, pietrūkst enerģijas, gribas spēka, respektīvi nav tāda pietiekama spēcīga es, nav tā apziņas kodola, kas spēj aptvert un realizēt vajadzīgās pārmaiņas. Taču citreiz savukārt kaut kā nemaz negribas. Neraugoties uz neērtībām, neraugoties uz nepatīkamām blaknēm, kaut kā ir tā, ka cilvēkam esošais stāvoklis kaut kādā mērā ir izdevīgs. Un varbūt pat pašam nelīdz galam skaidru apsvērumu dēļ. Un attiecīgās izmaiņas, kuras varētu novest pie it kā labākas dzīves, cilvēks nemaz nevēlas. Tad lūk šajā gadījumā atgriešanās, kā liecina pats vārds, nozīmētu virziena maiņu. Tas ir tā, it kā mēs ar visu savu dzīvi būtu gājuši vienā virzienā, bet tad kādā brīdī būtu apzinājušies savu nomaldīšanos un pagriezušies uz pretējo pusi. Un ne tikai tā formāli, te nav runa par kādām tādām kosmētiskām izmaiņām, pārmaiņām. Tai jaunajai pieredzei, tai jaunajai pārliecībai mums būtu jāpievēršas, kā mēs kādreiz mēdzam teikt, ar visu sirdi un dvēseli, emocionāli un aizrautīgi, visā savā nopietnībā. Turklāt atgriešanās, par kuru Bībele runā, nav vienkārši jebkura virziena maiņa. Tur gaumes, piemēram, vai politisko simpātiju, vai ēšanas, vai tam līdzīgu citu paradumu pārmaiņas. Ar atgriešanos, kā mēs labi zinām, svētie raksti vienmēr domā cilvēka attieksmes maiņu iepretim Dievam. Varētu likties, ka mūsdienās jau no lielai daļai cilvēku pret Dievu vispār nav nekādas attieksmes. Daudz tā arī ir gatavs sacīt,
ka par Dievu līdz šim nemaz nav domājuši, vai arī vispār viņam netic. Man gan ir aizdomas, ka daudzos šādos gadījumos patiesībā nav nemaz tik vienkārši. Cilvēku šķietamai neieinteresētībai vai pat noliegumam attiecībā uz Dievu. Ļoti bieži mēdz būt tādi dziļāk un personīgāk motīvi. Dažkārt tie ir kādi neizsāpēti pārdzīvojumi, kādi neatrisināti emocionāli jautājumi, kuri tikai ar laiku pārtop, tiek pārtulkoti racionālos un intelektuālos argumentos. Agri vai vēl ik viens cilvēks tādā vai citādā veidā aizdomājas par Dieva esamību. Ik viens kādā savas dzīves brīdī ir vērsies pie Dieva ar savām vajadzībām vai vēlmēm. Un ļoti iespējams, ka sākotnēji kādu laiku pieredze ir bijusi visnotaļ laba. Tad lēnām un pamazām ir sākusi uzkrāties arī negatīva pieredze, kuras rezultātā mēs beigās viļamies, apvainojamies vai paliekam uz Dievu dusmīgi un nolemjam vairs nekad ar viņu nerunāt, vairs nekad par viņu nedomāt, jo vispār tāda Dieva nemaz nav. Pašiem to neapzinoties, mums ir izrādījusies taisnība. Patiešām tāda Dieva, kādu mēs viņu tolaik, tajos apstākļos bijām iedomājušies, nemaz nav. Tas, uz ko toreiz apvainojāmies, ar ko nolēmām vairs nekad nekomunicēt, visticamāk bija vien mūsu priekšstats par Dievu. Kādam viņam vajadzētu būt, kādu mēs gribētu viņu redzēt. Bet to mēs sapratīsim tikai krietni vēlāk. Kaut kad tā saucamajā dzīves otrajā pusē. Kad būs sabrukuši mūsu priekšstati par daudziem un dažādiem jautājumiem, ne tikai par Dievu. Kad būs sabrukuši mūsu priekšstati par tuvākajiem cilvēkiem, par kādām autoritātēm mūsu dzīvē, par attiecībām, par veselību, par vērtībām, beigās pašiem par sevi. Un tikai dzīves otrajā pusē mēs sāksim uz dzīvi raudzīties ar citādākām acīm un citādākiem uzstādījumiem un mācīsimies veidot jaunus priekšstatus. Līdzsvarotāks un noteikti krietni atbilstošāks realitātei. Arī tajā skaitā par Dievu. Bet pagaidām, kamēr tas nav noticis, kamēr daudzu cilvēku galvās ir tie sākotnējie, visnotaļ vienkāršotie, varētu pateikt bērnišķīgie priekšstati par Dievu, liela daļa, diemžēl, dzīvo tajā iekšējā, bet ne līdz galam apzinātā, opozīcijā Dievam. Tajā opozīcijā, no kurienes vajadzīga atgriešanās. Tad lūk atgriešanās, par kuru Bībele runā, jeb tā dzīves virziena maiņa, nozīmētu tādu pavērsienu mūsu izpratnē par Dievu un attiecībās ar viņu, ka mēs sākumā būtu kaut vai gatavi par šiem jautājumiem vismaz aizdomāties, mazliet iedziļināties un varbūt pat ar Dievu aprunāties un pamazām atskārst, ka var taču dzīvot arī citādāk. Citādāk nekā līdz šim. Nevis cenšoties izvairīties no Dieva, bet apzinoties viņu tuvumu. Nevis karojot ar viņu, bet izlīkstot.
nevis spītējot viņam, bet uzticoties. Lūk, kad tas būs noticis, šī atgriešanās, kad būs izmainījusies mūsu attieksme pret Dievu, tikai tad mums arī tā īsti sāks interesēt, kas viņš ir patiesībā, ko viņš dara, kādus visādus patiešām labus padomus labākai dzīvei viņš mums dod. Un tikai tad mēs lēnām pamazām mēģināsim arī viņa ieteikumus īstenot un pārsteigt atklāsim, ka ar izmainītu sirdi, ar izmainītu attieksmi, arī baušļu īstenošana sekmējas daudz labāk nekā pirms tam. Un tikai tad, beidzot, Kungs tavs Dievs darīs, ka gana labi ir visi tavi darbi, un tavas miesas augļi, un tavu lopu augļi, un tavas zemes augļi. Un es uzdrošināšos apgalvot, ka tas, ko Mūzu šeit pasniedz, nu kā tādu darījumu starp Dievu un cilvēku. Ka ja cilvēku tu darīs tā, tad Dievs darīs tā. Ka patiesībā tas ir jau pieminētās dzīves virziena un galvenokārt domāšanas maiņas, visnotaļ dabisks rezultāts. Proti, nevis Dievs sāks citādāk pret mani attiekties, bet es sākšu citādāk vērtēt to, kādā veidā Dievs manā dzīvē ir un alaži ir bijis klātesošs. Es domāju, mēs ik viens zinām, ka vērtējums gana labi. Nu tā, ka mēs varētu teikt par savu dzīvi, ir gana labi. Šis vērtējums nav tik daudz saistīts ar ārējiem, šķietam, objektīviem apstākļiem. Bet visbiežāk ir atkarīgs no iekšējās subjektīvās izjūtas. Un tas tad arī būs tas īstais Dieva darbs pie manis. Nevis ārējo apstākļu maiņa, bet manas attieksmes maiņa. Dievs darīs, ka gana labi ir visi tavi darbi. Es domāju, gan jau dzīvē būsim redzējuši cilvēkus, un varbūt pat kādreiz tādu cilvēku ieraudzījuši vannas istabas spogulī, kuriem arī zināmā pārpilnībā dzīvojot, nekas nav gana labi. Tādu cilvēku ir daudz. Ja cilvēka sirds ir aizvainota, sāpināta, dumpinieciska, ar neapzinātu vēlmu atriepties, viņa dvēseles stāvoklis būs pastāvīga neapmierinātība. Šāds cilvēks kurnēs, vaidēs, slēpti vai atklāti dusmosies un savās sliktajās izjūtās vainos visus apkārtējos, Dievu ieskaitot. Spīdēs saule, tā liksies pārāk spilgta un karsējoša. Ja līs lietus, tas būs pārāk augsts un drēgns. Ja kāds uzsmaidīs un izrādīs uzmanību, tas liksies aizdomīgi un uzbāzīgi. Ja apkārtējie viņu ignorēs, viņi būs ļaundari un neģēļi. Šādai ievainotai sāpinātai, nemiera pilnai sirdī nepieciešams dziedinājums, izlīgums. Un tikai tad tā spēs just, domāt un raudzīties uz pasauli gaiši un līdzsvaroti. Mieru un izlīgumu iemantojusi sirds spēj uzlūkot pasauli kā gana labu. Tā pieņem dzīvi ar pateicību un prieku. Tieši tādēļ apustuls Pāvils rakstīja romiešiem, ka tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Bet lūk, lai mīlētu Dievu,
lai ieklausītos viņā, lai būtu vēlēšanās pildīt viņa baušļus un ievērot viņa labos padomus, lai būtu mūsos atvērtība pieņemt arī viņa palīdzību un iedrošinājumu. Vispirms ar viņu ir jāizlīkst. Jāizlīkst. Un ja vien kādam kaut uz mirkli uznāktu šāda vēlme, un tāds cilvēks jautātu, bet kā? Kā man šo izlīgumu ar Dievu piedzīvot? Atbilde izrādītos pārsteidzoši vienkārši. Tev nekas nav jādara. Tik ieraugi, ka caur Kristus dzīvi, nāvi un augšām celšanos, Dievs savu labo prātu pret tik vienu cilvēku jau sen ir apliecinājis. Arī pret tevi. Tāpat kā tad, kad debesīs spīd saule, un tu vēlies baudīt tās siltumu, tev ir jāiznāk no ēnas un vienkārši jāļaujas tās glāstošajiem stariem. Tāpat tev jāiznāk no dzīves ēnas, kurā tu līdz šim esi slēpies, un vienkārši jāļaujas Dieva labvēlīgajai klātbūtnei. Un līdzīgi kā saule vienmēr ir spīdējusi un turpinās spīdēt, tā arī Dieva žēlastība un svētība cilvēkam vienmēr ir bijusi un būs pieejama. Līdz ar to mēs varam secināt, ka dzīvē netrūkst ne tikai labu padomu, bet tajā ir pieejama un piedzīvojama arī Dieva žēlastība un labvēlība. Ja vien pēc tās ilgojamies, ja vien tai ļaujamies, tā pamazām maina mūsu redzējumu uz dzīvi. Un dzīve sāk izskatīties gana laba. Amen.